zināms, ka Latvijā ir ap 500 dezinformētu rusofobu, kas gatavi doties pie Krievijas vēstniecības, ja pie brīvības pieminekļa, lai izteiktu savu neapmierinātību. Čepenieks tautie tēns dalpinīgais Latvijas YouTube idiots un dēm. Tātad šodien 2. martā 4. vakarā tika organizēta dezinformēto pikets. Akcijas mērķis nosodīt Krievijas federācijas darbības, kas veicina situācijas destabilizāciju Ukrainā, rada draudus Ukrainas teritoriālajai vienībai, apdraud Ukrainas suverenitāti un provocē uz bruņotu konfliktu. Bet savādi, ka šie paši cilvēki, kur nosoda Krieviju, neatcerās šo visu notikumu laika līniju. Un te es jums atgādināšu. Viss sākās ar to, ka Ukraina tika nolikta pseido-izvēles priekšā. Vai nu Briseles Ukraina, jeb Maskavas Ukraina. Ukraina nemaz netika šī visā pasākuma gaitā Ukrainai piedāvāta. Ukrainas protesti kā aizsākās ar vēlmi pievienoties tirzniecības zonai, ar milzīgo sāpi korupcijas sakarā, kas pārauga ģeopolitiskā spēlē starp rietumiem un austrumiem par viņu ietekmi pār Ukrainu. Līgumam, kurš tīri ekonomiski nebija izdevīgs Ukrainai, un par to jau es teicu savu iepriekšējā video, kuru tu arī, iespējams, nospiežot te, redzēt savu iepriekšējā 27. februāra video 9. minūtē es esmu ielicis fragmentu par šī līguma būtību. Sākotnēji Kličko mudināti protesti, kurus rietumiem labvēlīgie mēdī sauc par miermīlīgiem. Uzsvērš, ka miermīlīgie protestētāji bija tie, kas sākotnēji uz Berkut neapbruņotiem miličiem meta molotovu kokteļus, bruņakmeņus, kas sadūra berkutiešus. Tātad šos miermīlīgos protestētājus vadīja sākotnēji Kličko. Kličko, kur atbalstīja Merkele. Merkele, tā pati Merkele, kura Gorbučovam iedeva medaļu par demokrātijas veicināšanu. Gorbučovam, kurš savulaik bija pirmais un pēdējais PSRS prezidents, kurš patiesībā bija nozīmīgs posms visā PSRS sajaukšanā. Te es negribu runāt par PSRS sabrukšanu kā labu, jeb sliktu faktu, bet kā faktu kā tādu. Visu šo laiku ASV aicināja Ukrainas iekšpolitikā nevienam neiejaukties. Tajā pašā laikā Obama teica, ka Ukrainas tautas balsi jātiek sadzirdētai. Lai gan ASV protestētāju balsis parasti netiks sadzirdēts. Ir video, kur protestētājiem no metra attāluma tiek smīdzināta piparu gāze sēdošiem mierīgiem protestētājiem un tiešām mierīgiem. Ja nu tā nav divkosība, tad kas vēl ir? Noplūda diplomātu telefonu saruna, kurā ASV diplomāti sprieda par Kličko lomu šajā visā pasākumā. Par to, ka Kličko nevajadzētu būt prezidentam, ka Kličko ir izpildījis mājas darbu, ka Kličko vajadzētu noiet maliņā. I'm glad you sort of put him on the spot on where he fits in this scenario, and I'm very glad he said what he said in response. Good. So I don't think Klitsch should go into the government. I don't think it's necessary. I don't think it's a good idea. You think, in terms of him not going into the government, just let him sort of stay out and do his political homework and stuff? This is more than the U.S. trying to make suggestions. This is the U.S. midwifing the process. Well, Elise, you're talking about a private diplomatic conversation. Tātad šie paši cilvēki uzsvēra, jau iejaucoties, uzsvēra, kad Krievijai nevajag iejaukties, kad redz nevienam citam nevajag iejaukties. Viņi, protams, var, bet neviens cits, lai neiejaucās Arābu pavasarī, kas tika atvazāts uz Eiropu. Ja tā nav divkosība, tad kas ir? Parādījās arī ziņas, kad Maidana dalībnieki saņem, kad ir apmaksāti dalībnieki. Tas ir 15 līdz 25 eiro tika maksāts par uzturēšanos tur dienā. Tajā pašā laikā vēl izplūda informācija, kad kaujinieki, kas tur bija tie aktīvie, tie, kas mētāja tos molotovu kokteļus, tie mierīgie protestētāji, kas sadūra policistus un kas mētāja bruģi, ka viņi tika apmācīti NATO mācību ietvaros Igaunijā. Protams, tas viss ir tikai spekulācijas. Protams, rietumi ir tie labie, un Krievija un Kremlis ir tie ļaunie. Bet te gan es vēl gribu uzsvērt Aleksandrs Sipaļskis, ko izteicās.
Viņš minēja, ka Ukrainā darbojas trešais spēks, kas provocē abas divas puses. Tajā pašā laikā tika dedzinātas varas iestāžu ēkas, tika draudēts politiķiem, tiem pašiem politiķiem, kuriem savu laiku Obama spieda roku un atzina kā demokrātiski ievēlētu valdību. Ja tā nav divkosība, tad kas ir? Tā visa rezultātā Janukovičam nācās bēgt uz Krieviju. Un šo visu laiku Krievija netika iejaukusies nevienā brīdī šajā pasākumā. Kad Kijevu pārņēma radikāļi, kad Berkuts tika atzīts par valsts ienaidniekiem un process eskalējās, Krimā krieviski runājošie saprata, ka kaut kā ir jārīkojās. Tur sākās arī protesti, tur cilvēki izgāja ielās un paņēma atpakaļ ēkas. Ir vēl kaut kur redzams video, kā pro-maskavīski noskaņotie krieviski runājošie Ukrainas iedzīvotāji ieņem radikāļu ieņemtās ēkas. Tagad, protams, Krievija aizstāv savējos. Par to, vai tas ir labi vai slikti, mēs tikai varam spriest. Un es negribu nostāties nevienā pusē. Es vēl joprojām uzskatu, ka nevajadzētu būt pseido izvēlē, kad Ukrainai patreizajā brīdī vajadzētu abām divām pusēm paiet maliņā teikt, ok, sagaidīsim vēlēšanas, ievēlēsim suverēnas valsts valdību un tad dosimies tālāk. Kā es esmu minējis arī iepriekšējā video, jebkurās arī, teiksim, brutālākās attiecībās, ja tu izšķiries no attiecībām, kuras tevi ir morāli apspiedušas vai fiziski apspiedušas un tā tālāk, tu paņem laiku uz sev, tu izvērtē, ko tu gribi tālāk. Nevar būt tā, kad raujoties prom no Krievu korupcijas, no Krievu lojālā Janukoviča, kurš sākumā, kamēr dziedāja Obamam līdz bija ļoti labs un izdevīgs un viss bija jauki. Nevar būt tā, ka tagad raujoties no tā prom uzreiz ievelk Eiropas Savienībā. Jūs paši redzat, kas notiek Eiropas Savienības sakarā pie mums mājās. Protams, tie 500 cilvēki, kas tur piedalās protestos, neko nav teikuši par to, ka Maksims lietā neviena vēl nav notiesāta. Neko viņi nav teikuši par elektrotirgus piderizāciju, jeb liberalizāciju. Un viņi nav iebilduši arī par Eiropas Savienības neredzamo un pakāpenisko okupāciju. Ko nozīmē okupācija? Tas ir tad, kad kāda vara pārņem kādu citu varu pret cilvēku gribu. Mums uzspieda eiro pret mūsu gribu, mums atver elektrotirgu pret mūsu gribu, mēs esam pakļauti Briseles likumiem, mums ir Briseles valūta, un tagad jau runā par Eiropas Savienības militāro spēku izveidi. Ja tā nav okupācija, ja tā nav divkosība, tad kas ir? Tāpēc es vēlētos tiem 500 dezinformētiem cilvēkiem uzdot jautājumu. Vai tiešām nav labāka, ja jūs gribat palīdzēt sabiedrībai, vai tiešām nav labāka veida, kā to darīt? Vai tiešām nav lietas, teiksim, vai tiešām nav tēmas, pa ko būtu cēlāk stāvēt, kā tagad nosodīt Krieviju par to, ka viņi atbild uz rietumu provokāciju? Ja jūs gribat palīdzēt sabiedrībai, lūdzu, tie paši 500 iziet ielās protestā pret Maksimu. Es varu derēt, ka no tiem pašiem 500 lielākā daļa vēl joprojām iet iepirkties uz Maksimu, un viņiem ir vienalga tie 54, kas ir tepat pie mums mājās miruši. Viņiem ir vienalga, ka viņi visi maksās vairāk par elektrību pēc elektrotirgus liberalizācijas, pēc kuras sekos gāzes tirgus liberalizācija. Arī tas ir, protams, vienalga. Un ja tā nav divkosība, tad kas ir? Tā kā es vēlētos, lai jūs padomājat, pirms jūs lecat vienā vai otrā pusē šim jautājumam, lūdzu papētat laika līniju, lūdzu paskatieties, ko es esmu iepriekš teicis, palasat manu analīzi jensdevalka.blogspot.com, visi linki būs apakšbiksēs. Tas tik tā ātrs mans rants, jeb nobaurošanās, līdz nākošai reizei, te bija Jensdevalka, paliekat forši. Čau! Oh, it's okay. That's okay. That was just like